Labvakar, skatītāji! Studijā Oskars Brasliņš. Par to, kāda bijusi šī nedēļa RTV ziņās, par to plašāk šovakar raidījumā Nedēļa Latvijā un vispirms daži temati īsumā. Satiksmes ministrija plāno ieviest bargākus sodus elektroskrēriteņu lietotājiem. Zvejnieki aicināti noķertos jūras grunduļus sasaldēt, par uzglabāšanu maksās. Sausuma dēļ Latvija nav tālu no ārkārtējās situācijas izsludināšanas lauksaimniecībā. Šogad jau 431 reizi glābējiem nācies steigties dzēst meža ugunsgrēkus, kas ir divreiz vairāk nekā šādā laika periodā pagājušā gadā. Kā RTV skaidro valsts meža dienestā, būtisks ugunsgrēku pieaugums esot skaidrojums ar ilgstošo sausumu, bet nemainīgi gandrīz visos gadījumos pie tā izcelšanās vainojama bezatbildīga cilvēku rīcība. Un vairāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Šeit Zemgalē lietus nav līdz jau vairākus mēnešus, mežs ir izkauts un zem katra soļa viss čāp, un jebkura neapdomīga rīcība ar uguni var izraisīt plašus meža ugunsgrēkus. Pēc valsts meža dienas datiem šogad 431 ugunsgrākā izdeguši 555 hektāri meža, kas ir uz pusi vairāk nekā attiecīgajā periodā pagājušajā un aizpagājušajā gadā. Kā RTV skaidro valsts meža dienestā, ikdiena notiekot vairāk liela meža ugunsgrēku un situācija esot tuvu kritiskie. Jau vairākas dienas aptuveni 9 hektāru platībā deg mežs Jelgavas novada Valgunas pagastā, kur dzēšanas darbos iesaistīts arī valsts robežsardzes helikopters. Jau otro dienu arī aptuveni 9 hektāru platībā liesu mēls posta meža Ventspilī. Pašlaik zemesardze jau izkalst arī dziļākos augsnes slāņos un ugunsgrēkiem. Tas laiks, kas nepieciešams viņu nodzēšanai pilnīgai, tas vairs nav tikai viena diena. Valgundē tā problēma ir vēl tāda, ka tur, nu kā jau tas cenas tīrelis, jā, piekļaujošās platības pie tīreļa purva, tur ir meža augsnē iekšā kūdra, un tas pārsliktina šos te likvidācijas darbus. Vairāk ir jāvelt laiks, vairāk ir nepieciešams ūdens, ūdens avoti mežos ir jau izžuvuši vai sāk izžūt. Ventspilī iespējams tas bijis ļaunprātīgs dedzināšanas gadījums, ar kādiem arī nākoties sastapties katru gadu, tomēr tādu esot salīdzinoši maz. Lielākoties pie meža ugunsgrēkiem vainojami cilvēki, kur neievēro uguns bīstamajā laikā noteiktos ierobežojumus un nedomā ar savu galvu. Pie meža taks, kas savieno Jelgavas pilsētu ar ozolniekiem, uzrunātie iedzīvotāji RTV stāst, ka paši esot apzinīgi, bet novērojumi liecinot, ka ne viss tādi ir. Nu, ja tur dziļāk pastaigā, tur var atrast vietējo kontingentu atpūtas vietas, un tur tie benčiki būs vairāk nekā šeit. Tā kā vairāk jāuztraucās par tādiem ir. Arī Valgunas mežos tikai dažus kilometrus no pašreizējās ugunsgrēka vietas redzams ugunskura vietas, izsmeļķi un pat apdeguši koku stumbri nelielā platībā. Un tāpēc gribētu vēlreiz varbūt atkārtot, kad arī pie šādiem, es teikšu, diezgan kritiskiem laikapstākļiem, kāda ir mūsu mežos, nu, varbūt atturēties no iešanas mežā, pagaidīt, ka kļūst nedaudz mitrāks, nu, izvērtēt to situāciju, vai tiešām ir, vai vajag doties mežā. Jebkura mazākā vēja pūsmiņa, jebkura mazu dzirkstelīti var aiznest uz mežu, un rezultātā jau ir plašs un nekontrolējams meža ugunsgrēks. Glābēji aicina nesteigties uz mežu arī tad, ja tuvākajās dienās solītais lietus šķērsos Latviju, jo neliels ūdens daudzums pie augstas gaisa temperatūras situāciju uzlabot nevarot. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Ugunsdzēsējiem šis tiešām ir saspringts laiks, un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta resursi ir ierobežoti. Tāpēc nozīmīgs atbalsts ir brīvprātīgo ugunsdzēsēju kopienas. Jēkabpils novadā šai kustībai trūkst finansiāla atbalsta. Līdzīgas problēmas ir arī citvieti, tādēļ valstī šobrīd notiek darbs, lai izstrādātu vienotu kārtību brīvprātīgo ugunsdzēsēju darbībā. Tiek apzinātas šīs te paaugstināta riska vietas Latvijā, un kur tad mēs nosakam, kurās vietās vajadzētu būt kādiem ugunsdzēsības resursiem. Bija iepirkums par zinātnisku pētījumu ar uzdevumu veikt šo te ekonomisko analīzi arī par brīvprātīgu ugunsdzēsēju organizāciju un pašvaldību ugunsdzēsības dienestu kustības integrēšanu. Ja? Tiek izstrādāts arī jaunais ugunsdrošības, ugunsdzēsības un glābšanas darba likums, kur arī būs sadaļa par brīvprātīgu ugunsdzēsēju lomu.
pakārtoti, protams, ministru kabineta noteikumi tiktu izstrādāti par kaut kādām noteiktām minimālajām prasībām. Noteikumos tiks izstrādāta gan kārtība, kādā brīvprātīgajiem būtu jāiziet apmācības, gan prasības, kādai tehnikai un aprīkojumam ir jābūt. Tāpat arī tiks noteikts valsts finansiālais atbalsts brīvprātīgo ugunsdzēsēju formējumiem. Tomēr Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā uzsver, ka tas viss ir tikai izstrādes sākumposmā. Bet ar katru dienu aizvien sarežģītāka situācija kļūst arī Latvijas laukos. Ilgušais sausums zaudējums rada gan graudaudzētājiem, gan arī lopkopiem, kuri ar bažām cenšas ievākt izkaltu šo lobarību. Tikmēr izslauktā piena iepirkuma cena aizvien saglabājas kritiski zema, kamēr veikalnieki litru piena pārdod ar milzu uzcenojumu. Lai klātienē iezīmētu, kāda pašlaik ir realitāte laukos un kas mūs visus sagaida rudenī, Vidzemē notika Saeimas tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās attīstības komisijas deputātu izbraukuma sēde. Un plašāk turpina Laura Jansone. Arī dienā, kad zemnieku saimniecībā Mazdērvītes Valmieras novadā viesojās Saeimas deputāti, ierasti ikdienas darbi neapstājas ne minūti. Saimnieks viesiem stāsta, ka sausuma dēļ pagaidām ievākta vien aptuveni puse no lopiņiem nepieciešamās varības. Lauksaimnieks aizvien cer sagaidīt lietu, kaut gan prognozes to nesola. Ja es daru savu mājasdarbu tur uz mēslošanu, uz visām šīm te lietām, bet tas, ko varam ietekmēt, tās jau maz tās lietas ir. Nu, protams, gaidām uz kukurūzu, uz attāliem uz kukurūzu, bet nu jā, tas samazinājums lobarības tajā kopmasā nu, pagaidām izskatās ievērojams. Sausums valda Eiropas lielākajā daļā un, kā stāsta Jānis Ločmelis, Latvijas laukos jau manāmas Polijas un Lietuvas uzpircēju fūras, kuri gatavi iegādāties pat vairākus gadus stāvējušus lobarības ruļļus. Kā norāda Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padomas valdes priekšsēdētājs Guntis Gūtmanis, tas nozīmē, ka mūsu pašu lopkopiem šī barība trūks. Šis ir pirmais gads vēsturē, kad es esmu dzirdējis, kad saimniecības laista sējumus. Tas Latvijā nav iedomājams, tā ir Itālija, Spānija, kur ir laistīšanas iekārts. Tas, ko es jau tagad dzirdu, ka ir saimniecības, kuras jau nevāc barību priekš nākamā gada, tas izskatās to, ka viņi rudenī likvidēsies. Arī Mazdzērvīšu saimnieks atzīst, lopu skaitu nāksies izvērtēt gan dēļ lobarības, gan arī tādēļ, ka piena iepirkuma cena nu jau 5 mēnešus saglabājas zem pašizmaksas. Iespējams, ka būs vienkārši jābrāķē vairāk dzīvnieku un jāsamazina šie lopu skaiti, kas ticamākais uz rudens pusi arī notiks, ņemot vērā visu to kopainu, kā tas izskatās. Arī zemnieku saimas valdes priekšsēdētāja vietnieks Mareks Bērziņš, kurš nodarbojas ar graudaugu un zālāju sēklu audzēšanu, vērtē, ka kritisko laikapstākļu dēļ būs arī lauki, kur kombainim nemaz nebūs ko darīt. Tur, kur varbūt bija izvēlētas šķirnes izturīgāks, kur atbilstoši augstni, kas ne visur, ja, tad tur vēl viņi kaut cik turās, bet, teiksim, kur ir kāds no nelabvēlīgiem faktoriem, tur, principā, viņi jau mirst. Tur vairs neiet runa par ražas samazinājumu, tur iet par to, ka ražas nebūs vispār. Saeimas tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās attīstības komisijas priekšsēdētāja Linda Matisone vērtē, ka sausuma dēļ visdrīzāk atkal kāps pārtikas cenas un cietīs arī patērētāji. Valdībai būs jādomā, kādā veidā šo lauksaimniecības nozari noturēt līmenī, jo mēs konkurējam ar mūsu kaimiņiem un neapšaubāmi nozarī būs nepieciešams kaut kāds atbalsts. Tamdēļ Zemkopības ministrijas parlamentārais sekretārs Edgars Putra norāda, ka pārtikas cenu kāpumu iecerēts bremzēt brīvdienās slēdzot lielveikalu durvis. Šis likumprojekts jau nodots diskusijām Saeimas frakcijās. Būtu jāsaspiežās nevis primāram ražotājiem, bet nu, tam ķēdēm nākošiem posmiem. Tas arī iespējams, ka visticamāk varētu būt lielveikaliem. Mēs visi esam brīvā tirgus situācija, tas jāsaprot. Bet sabiedrības spiediens un, teiksim, no valdības spiediens, es domāju, ka jau šobrīd jau ir valdībā, ir un Saeimā ir parādījies nedaudz spiediens uz lielveikaliem ar neapmierinātību ar to, ka, teiksim, piemēram, ir produkti, kur neslēpšu, es pats esmu redzējis 300% uzcenojums, nu, tas uzcenojums ir viennozīmīgi skaidrs, ka tas ir abnormāls, un tāda situācija nedrīkst turpināt. Tikmēr Mazdzērvīšu saimnieks Jānis Ločmelis par lielveikalu cenām spēja tikai piebilst. Ir tāda sajūta, ka mūs pamatīgi slauc, un tie nav vietēji uzņēmēji, kas nopelna uz mūsu rēķina. Laura Jansone, Indars Krieviņš, RTV.
Sausuma dēļ lauksaimnieki aicina valdību izsludināt ārkārtējo situāciju. Biedrībā zemnieku Saima norāda, ka visā Latvijas teritorijā šogad ir neredzēts sausums un cietušas ir visas lauksaimniecības nozares. Tostarp, piemēram, neatauga nopļauties zālai, ka arī ļoti strauji iet bojā graudaugi. Par ārkārtējās situācijas izsludināšanu vēl tiekot lemts, kā arī nozare vēl apkopo plusus un mīnusus, ko šāda situācija dotu. Zemnieku Saima atzīmē, ka lauksaimnieku zaudējumi ir mērami 100 miljonu eiro. Piemēram, graudaugiem, kas ir lielākā lauksaimniecības eksporta prece, potenciālā raža ir jau zaudēta par 50%. Šādā situācijā lauksaimnieki nevarēs noseikt šī gada ieguldījumus, nerunājot par to, ka būs nepieciešams rast aizņēmumus, lai varētu iesēt nākamā gada ražu. Negadījumu skaits starp elektroskrējriteņu vadītājiem strauji aug un jau šobrīd apsteidz negadījumu skaitu starp velosipēdistiem. Tā liecina apkopotā CSDD statistika. Tikmēr satiksmes ministrija plāno ieviest bargākus sodus elektroskrējriteņu lietotājiem. Par to, vai plānotās izmaiņas uzlabos situāciju, diskutēts arī Siguldā. Pie sarunu galda aicinot gan valsts un pašvaldības, gan nozares uzņēmumu pārstāvis. Un plašāk Emīlija Anspoka. Satiksmes negadījumu skaits, kuros iesaistīti elektroskrējriteņi palielinās. Ja aizvadītajā gadā pirmajos 5 mēnešos tie bija 64 gadījumi, šogad skaitlis jau pārsniedz 90. Trauksme ar vien skaļāk ceļ ārsti, norādot, ka elektroskrējriteņi ir cēlonis smagām un pat neatgriezeniskām sekām fiziskajai veselībai. Viņi brauc pārgalvīgi, vairāk jau Rīgā Siguldā vairāk vietas, bet Rīgā, kad daudz cilvēku, šaurākas ielas, tad viņi brauc tā pārgalvīgi, it kā nevien gājēji nebūtu. Nu, principā, par pašiem braucējiem nav tik daudz sūdzību, bet tas, ka vienkārši tu brauc un redzi, tieši velo iet uz vidu ir nolikts bolts, un tas ir, tā ir problēma. Satiksmes ministrija plāno jau šogad ievies stingrākas elektroskrējriteņa lietošanas un novietošanas prasības, kā arī noteiks bargākus sodus par pārkāpumiem. Vadīt elektroskrējriteni turpmāk varēs no 14 gadu vecuma ar velosipēda vai jebkuras citas kategorijas transporta līdzekļa vadīšanas apliecību. Jālieto būs arī aizsargķīvere. Uzņēmuma Bolt pārstāve uzskata, ka prasība par ķīverēm ir neiespējami izpildīt nepietiekamās kontrolas dēļ, taču pašvaldības policija RTV uzsver, ka šī iniciatīva palīdzēs novērst vairāk negadījumus uz ceļa. Pozitīvi ir tas, ka tā tad tiek domāts par drošību, tātad šis ķiveru moments, kā to ieviest. Satiksmes ministrijas grozījuma paredz, ka pašvaldības būs tiesīgas noteikt koplietošanas transporta stāvēšanas aizlieguma zonas. Arī Siguldas novada pašvaldība šo grozījumu uzsver kā vienu no galvenajiem un atklāja, ka turpinās aktīvu sadarbību ar elektroskrējriteņu iznomātājiem. Noteikti turpināt dialogu ar elektroskrējriteņu iznomātājiem, domājot par to, kā lokalizēt, koncentrēt elektroskrējriteņu novietošanu, lai nebūtu traucēklus uz ietvēm, gan prātīgi, gan neprātīgi nomestie dažkārt skrējriteņi, kas rada bīstamību. Kā RTV uzsver, Bolt pārstāve tieši domājot par drošību uzņēmums ieviesis ātruma ierobežojums elektroskrējriteņiem brīvdienās. Tāpat rosinātie grozījumi paredz, ka satiksmē drīkstēs piedalīties tikai reģistrēti elektroskrējriteņi ar īpaši izsniegtu pielīmējumu numurzīmi. Uzņēmuma Bolt pārstāve gan uzskata, ka šīs grozījums ir aktuāls tikai personām ar privātajiem elektroskrējriteņiem. Tajos gadījumos, kad notiek kāds negadījums, ja runa par koplietošanas skrējriteni, tad pirmkārt tos visus jau var vizuāli atšķirt. Un brīdī, kad mēs saņemam pieprasījumu no policijas, zinot laiku un vietu, kur šis negadījums ir noticis, mēs šo te braucienu varam sistēmu atrast ļoti viegli, pat tad, ja mums nav zinājumi šis skrējriteņu numurs. Jau ziņots, ka izstrādātās ceļu satiksmes likuma un ceļu satiksmes noteikuma izmaiņas plānots apstiprināt līdz jāņiem. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravenieks, RTV. Tikmēr Jūrmalas valstpilsētas dome jaunajos saistošajos noteikumos atkal vēlas iekļaut nodavas paaugstinājumu no līdšanējiem 2 eiro uz 3 par iebraukšanu pilsētas īpašā režīma zonā. Turklāt caurlaide būs jāiegādājas visu gadu. Ar šādu soli pašvaldība plāno samazināt transporta intensitāti par 10%. Šādas izmaiņas dome jau bija plānojusi 2021. Gadā, bet toreiz tās neatbalstīja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs. Un plašāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Laitāne.
Iebraukšana Jūrmalas īpašā režīma zonā, kas aizņem lielāko daļu kurortu pilsētas no 1. aprīļa līdz 30. septembrim, visiem pilsētas viesiem jāiegādājas caurlaidu, kuras cena pašreiz ir 2 eiro. Jūrmalas doma gan vēlas nodevu paaugstināt līdz 3 eiro, turklāt ne tikai vasaras sezonā, bet visu gadu. Tranzīts pieaug ārpus sezonas. Ja mēs salīdzinām datus par martu un aprīli, tad martā ir vairāk braucēju un septembra oktobra, tad tiecīgi oktobra ir vairāk braucēju. Tātad mēs secinām, ka pilsēta tiek izmantota kā tranzīts un šo noteikumu mērķis ir samazināt tranzīta satiksmi cauri Jūrmalai. Šodien pie kontrolu punktu uzrunātie autovadītāji RTV teica, ka uz Jūrmalu dodas darba darīšanās. Par plānotajām izmaiņām viņi, protams, nepriecājas, bet arī sašutuma vētra izpaliek. Kā lai jums saka, nu, tas ir normāli. Nu, es uzskatu, ka tas ir normāli. Mazāk tāpēc nebrauksiet, ja tāpēc? Nu, nē, protams, ja vajadzēs, tāpat brauksim. Arī lietuvieši, kas ir viena no biežākajiem pilsētas viesiem, teica, ka plānotās izmaiņas nesot tik būtisks, lai liktu mainīt ieradumus. Mums iebraukšana kurš kāpā ir daudz dārgāk. Tā kā 3 eiro, tas pavisam nav daudz. Tagad braucu biznesa darīšanās, bet nu arī turpmāk braukšu, arī atpūsties. Jūrmalas uzņēmē darbības konsultatīvās padomas priekšsētāja vietnieks telefona sarunā RTV stāst, ka kopējais uzņēmē redzējums vēl tikai tiekot apkopots, bet lielākās bažas esot par to, ka nekādas atlaides netiekot piedāvātas Jūrmalā strādājošiem, bet nedeklarētiem darbiniekiem. Teiksim tā, arī Rīgā, lai nokļūtu kafejnīcā darbinieks uz centru, viņam ir jārēķinās ar noteiktām izmaksām par autostāvvietu. Un Jūrmalā, kā jau teicu, vienīgais nokļūšanas veids nav automašīna, bet ir arī citi transporta veidi. Bet, protams, apspriešanas laikā saņemtos viedokļus mēs apkoposim, vērtēsim. Mūsu uzrunātais jaunais uzņēmējs Vaivaros ar šādām problēmām neskaroties, jo lielākie daļai darbinieku nesot savu auto, tomēr īsti piekrist šādam plānam arī nevarot. Es pat saprastu arī vasarā palielināt uz tiem 3 eiro, teiksim, jo vienkārši, nu, lai tā Jūrmala nav pārpildīta, tā jau tā ir, nu, principā viena centrālā iela un tā, nu jā, bet, un ir īpaši par to, ka ja nav pa parkingu jāmaksā, bet ziemā es īsti nesaprotu, jo Jūrmala tāpat ir tukša, varbūt vajag piestrādāt kā tos turistus vai kaut vai Rīgas cilvēkus dabūtu šajienī arī ziemas mēnešos. Vēlme paaugstināt iebraukšanas maksu un palielināt tās piemērošanas periodu Jūrmalas domē bijusi jau agrāk. Tomēr 2021. Gadā toreizies vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs šādas izmaiņas neakceptēja. Kamēr mēs neesam redzējuši gala redakciju, jo tas būtu pārāk ir teikt ne jā, ne nē. Tādēļ, ka mums ir jāvērtē, droši vien ir jāvērtē tas konteksts, kas ir bijis iepriekš izvērtējot, tātad 2021. Gada saistošos noteikumus. Vai tas, uz ko ir norādījusi ministrija, vai tas šobrīd ir pietiekami izvērtētas, ja? Jāpiebilst, ka Jūrmalas doma toreizējo ministrijas lēmumu pārsūdzēs Satversmes tiesā. Domas prasības Satversmes tiesa sākus izskatīt aprīļa nogalē. Ja jaunos saistošos noteikumus ministrija apstiprinās, jaunā kārtība stāsies spēkā šā gada novembrī. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Apaļie jūras grunduļi pamazām kļūs par vienu no dominējošām zivju sugām Baltijas jūrā Latvijas piekrastē, taču tā ir invazīva zivju suga. Svarīgi ir izstrādāt plānu, kā nākotnē apsaimniekot jūras grunduļu populāciju, taču līdz šim trūkst pētījumu par šo zivju migrāciju. Lai noskaidrotu, kur un kā apaļie jūras grunduļi pārvietojas, 2 gadu laikā iezīmēti 8000 šīs sugas zivju. Noķerot kādu no tiem, ik viens aicināt ziņot Bior. Bet tā ir invazīva suga. Mums ir maz informācijas par viņu, tāpēc mums ir jāveic daudz pētījumu, lai mēs saprastu, kur viņa dzīvo, kā uzvedās, no kā barojās. Tāpēc jā, mēs esam sākuši šos migrācijas pētījumus. Jā, muguru spurā ieduram, un tad viņa visu tām smuki paliek. Jā. Lūk, šādi izskatās iezīmēts jūras grundulis ar tādu kā sarkanu makaronu spurā. Ja zvejnieki tādus jūrā atrod, tad aicināti ziņot par jūras grunduļu atrašanās vietu. Un jāpiemin, ka zvejniekiem par ziņošanu paredzēta arī atlīdzība. To šurp no Kaspijas jūras atvaduši kravas kuģi ar tajos esošajiem balasta ūdeņiem. Grundulis esot visai agresīva zivs. Tas pamatīgi konkurējot ar vietējām sugām īpaši pleksti. Jūras grunduļi arī ievērojami samazinot pārtikas piemību citām zivju sugām.
Ventspilī darbu uzsākusi Latviešu valodas kafejnīca. Ideja aizgūta no Skandināvijas, kur Ventspils pārventas bibliotēkas vadītājs Olvita Štekerhofa ar sadzīves sarunu palīdzību apguva zviedru valodu. Šovasar radusies ideja otrdienu rītos pilnīgi bez maksas uz tikšanos aicināt tos, kam ir vēlme runāt latviski, bet nav kur. Un plašāk stāsta Gonda Purniece. Visu vasaru līdz pat augustam otrdienu rītos Ventspilī pārvents bibliotekā varēs apmeklēt valodu kafejnīcu, kur sarunas notiks tikai un vienīgi latviešu valodā, neskatoties uz valodas prasmēm. Mazliet runāju? Nē. Kā jūs sauc? Pavel. Pavels. Ventspilnieks? Jā. Un cik gadus jau Ventspilī dzīvojat? Es nezinu. Daudz. Un kāpēc tagad latviešu valodu mācīsieties? Gribu runāt. Es zinu vispār mazliet latviešu valodu, bet man grūti ar gramatiku. Un man nav ar kam parunāt latviski. Idejā par bezmaksas valodas mācīšanos satiekot sava mikrorajona iedzīvotājus, iesaistījies Ventspils bibliotekas kolektīvs, kas bija izbrīnīts jau par pirmās notarbības lielo interesentu pulku. Tas bija mums visiem pārsteigums, ka Solvita piedāvāja tādu ideju rīkot latviešu valodas kafejnīcu. Un šodien mēs redzējām, ka ideja ir labā. Es domāju, nu būs, nu kad ir 20 cilvēki, bet atnāc ļoti daudz. Cilvēki ir spiesti mācīt latviešu valodu, jo it kā līdz šim brīdīm nebija tādas nepieciešamības. Un cilvēki runāja savu starpā tikai krievu valoda, jo viņam tā ir ērtāk, jo viņam tā ir dzimta valoda. Solvita Štekerhofa šo ideju atvedus no ceļojuma un aicina ikvienu kļūt par brīvprātīgo latviešu valodas vēstnesi. Sarunāties par ikdienas lietām. Par ikdienu, par sadzīvi, par veikala apmeklēšanu, aptieku, es nezinu, par apģērbu izvēli, krāsām, ēdienu pagatavošanu, receptēm un tādām lietām. Tā, lai cilvēki nemūstu. Latviešu sabiedrībā. Iespējams, ka pedagogi, kam atvaļinājums garāks par dažām nedēļām, vai pensionāri, kas grib palīdzēt sava mikrorajona nelatviski runājošajiem, būs tie, kas iesaistīsies valodas kafejnīcas sarunās. Gonda Purniece, Edgars Fjodorovs, RTV. RTV ziņas arī internetā, rtv.lv un katru darba dienu jaunākie notikumi RTV ziņās 3, 7 un 9 vakarā. Bet pagaidām es no jums atvados un novēlu mierīgu vakaru uz tikšanos.